Sveiks, Uģi, tev jau trešajā vārdu sezonā un tik svarīgā spēlē uzvarā 2-3 pār Rēzekni. Kā gāja spēlē? Nu, kārtējā spēle ar emocijām bagātu. Nepadevāmies, cīnījāmies, noturējām pārsvaru un izcīnījām svarīgos 3 punktus. Jā, kā iesit vārds? Nu, vairāk jau veiksmi, es domāju, bet nu, es knapi pieskāros, bet nu, es domāju, tas nospēlēja savu lomu un vārdsargs nezināju, uz kuru pusi lekt. Veiksim palīdz stiprākajiem. Tieši tā. Vēl pērn izcīnīja otrās līgas medaļas, bet šogad cīnījies pirmā līgā pa medaļām. Tāds liels kāpums, kā es sapratu ar pirmo līgu? Kopumā es domāju labi, bet nu, visam apakšā ir smags darbs, tāpēc arī tāds kāpums. Jā, treneris saka, ka tev pilnīgi jādzen projām no laukuma ir, kad tu esi no rītiem laukumā, vakaros laukumā, pirms treniņiem, pēc treniņiem. Tas jau tā ir kā rutīņa, atnākt no rīta uz laukumu, es savādāk nemaz nevaru iesākt dienu. Jā, tavs tāds skolotājs spēlētāja vidū bija Keisuke, kurš šobrīd ir devies atpakaļ uz Japānu. Vai var pastāstīt, cik daudz viņš tev devis un kā viņš ar pieredzi dalījās? Protams, viņš ar savu mentalitāti, ar savu domu gājienu. Protams, viņš man bija skolotājs un daudz pamācīja. Arī pēc sliktām spēlēm es varbūt jūtos, varbūt nomāks, bet nu, viņš uzbundrināja un teica, ka es sasniegšu savu mērķi un lai nebaidos no tā un cīnos līdz galam. Jā, daudz laukumo tevi redzot netic, cik tev gadu vai ir apliecināt, ka tev ir 17? Man ir 17 gadu. Un tikai šogad uzsāk mācības vidusskolā 10. Klasē. Kā sācies mācību gads? Kopumā ne pārāk labi, bet nu, turos, cīnos. Vai šādā saspringtā grafikā, kad nedēļa pēc nedēļas ir cīņas par medaļām, ļoti svarīgas spēles, vispār sanāk laiks domāt par mācībām? Nesanāk, arī skolas solā sēžot, es domāju vienīgi par futbolu. Un automātiski tas ir iegājies un varbūt tas nāk par sliktu skolai, bet es par to neuztraucos. Un ko vecāki par to saka? Vecāki, protams, saka, ka ir jāmācās labi, bet es tam nepiekrītu. Ja būs medaļas, tad piedos, jā? Jā, protams. Paldies! Paldies!